neidīšu, es nedzeru kafiju, es dzeru tēju. Osamo! Man joprojām mati jautājums, kāpēc tu pati negribēji filmēties un tev režisēt? Bīstam, tu plāni viņām visām trīs simetriski visticamāk. Stājieties, stājieties! Ziniet, jums jāiet tur, kur Edgars tuvāk! Tā, kamera gatava? Ej, laidam! Mēs stājam! Tad? Paldies! Paldies! Dodam jaka! Tas ir būt konkrēti, tu viņš redzēji. Motorus! Mākslu paņemam kārnes. Mēģi gaismā korekcija. Viņš jau ir nošķikojis playbackā, viss kārtībā. Es tā centos, tā centos. Nē, viņi paskatās vienkārši. Es varu plāti vai... Pateik. Es varu asumā neesmu, tu pasaki, ko tev vajag? Aiziet. Tā, tā gatavi, jā? Jā, bet kāpēc, bet galvenais, mēs skatāmies arī, tur var būt un tur var būt. Osamā! Un aiziet! Vai viņi pienāks pie busa un izdur tam busam riepas? Kāpēc? Ā, bet tā cita filma. Nē, labi, visi varam jāsākt. Nē, visi skatāmies, lai piecīgi. Jā, super, super, super. Very good, very good, very good.